Re, viss ēters ir te! Bet vairākas dienas īpaši galvaspilsētā tiek novērota slikta gaisa kvalitāte. Latvijā ik gadu varētu novērst ap 1000 priekšlaicīgu nāvju, ja par gaisa kvalitāti rūpētos atbilstoši. Tā norāda vides veselības specialists Ivars Vanadziņš. Viens no nozīmīgākajiem piesārņojuma iemesliem ir smilšu, sāls un riepu daliņu maisījums, kas nokļūstot elpceļos bojā mūsu veselību. Stāst Zandozola Balode. Nokūstot sniegam īpaši pilsētās un lielceļu tuvumā gaisu, ko ieelpojam, var burtiski redzēt. Arī dienesti, kas mēra gaisa kvalitāti, norāda. Iepriekšējās dienās pilsētās tā pasliktinājās un prognozes rāda, ka arī brīvdienās pilsētās gaisa kvalitāte joprojām būs slikta. Arī cipari parāda, ka ir pieaugušas ļoti daudzas vielas, ir gan slāpekļa dioksīds, gan PM2,5, pat pašas smalkākās putekļu daļiņas aerosoli, kur ir visbīstamākie. Tāpat gaisā pieaudzis citu kaitīgu vielu daudzums. Iemesli gaisa kvalitātes pasliktinājumam ir vairāki. Gan apkuras, gan automašīnu piesārņojums, kam laikapstākļu ietekmē neizdodas pietiekami izkliedēties. Gan arī laikus nesavāktais smilšu, putekļu un riepu daļiņu kvēpu un sodrēju maisījums ielās. Stradiņu universitātes institūta speciālists Ivars Vanadziņš uzsver, tās nav tikai smiltis. Šāda veida putekļi viņiem tā problēma ir, ka viņi faktiski ir ķīmiski ļoti agresīvi. Mēs viņus arī garantēti ieelpojam, un jo sīkāk viņi ir, jo dziļāk mēs ieelpojam. Un ilgtermiņā tie riski ir saistīti ar chronisku iekaistumu attīstību plaušās, veidojā attīstās šī chroniska obstruktīvā plaušas slimība, kas tad, protams, arī daudziem cilvēkiem, diemžēl, ir tas priekšlaicīgās nāves iemesls. Izejot no telpām, pirmā doma ir novilkt respiratoru un ieelpot svaigu gaisu, taču šajās dienās galvaspilsētā un arī citās lielajās pilsētās gaisa ir ļoti piesārņots. Tāpēc cilvēkiem ar hroniskām saslimšanām, piemēram, plaušu vai sirds un asinsvadu slimībām, Ivars Vanadziņš iesaka ārpus telpām lietot respiratoru vismaz dažas dienas, kamēr situācija normalizējas. Laikam, tagad 2022. Gada pavasarī atkal kādam, teiksim, tur aicināt ārpus telpām lietot respiratorus nešķiet īpaši populāri, bet vispār kopumā ņemot P2 ir tieši šāda veida daļiņām paredzēts, un īstenībā gan efektīvs. Arī vides speciālisti Aleksandra Kanišķeva norāda, ka Latvijā pārāk maz pievērš uzmanību piesārņota gaisa ietekmei uz veselību. Viņa pati tam seko līdzi nevien darba dēļ, bet arī atbilstīgi gaisa kvalitātes prognozē pielāgo savus plānus, piemēram, aizvadītajās dienās, kad gaisa pasliktinājās tieši vakara stundās. Es vispār nekur negāju tajās vakara stundās, vai ja es gribēju kaut kur pastaigāties, tad bija jābrauc kaut kur ārpus pilsētas. Aleksandra Kanišķeva norāda, ka Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra mājaslapā gaisa kvalitātes rādītājiem var sekot līdzi ik viens iedzīvotājs un arī atbilstīgi plānot savu rīcību. Zandozo Balodolovs Peršovics, Latvijas televīzija.